Iespējams, tieši naidā balstīts uzbrukums pagājušajā nedēļā noticis Daugavpilī. Kāds vīrietis, uzzinot, ka sarunājas ar vīrieti, kurš ir attiecībās ar citu vīrieti, metās tam virsū un bez žēlastības viņu sita vairākas minūtes. Cietušais guvis smagas traumas un pašlaik atkopjas, bet policija uzbrucēja vēl nav notvērusi. Plašāk stāsta Dāvids Fredenfelds. Uzbrukums notika 4. Māja vakarā. Cietušais kopā ar kādu paziņu gāja cauri parkam Daugavpilī. Pie viņiem pienāca kāds manām ierēbis vīrietis un lūdza telefonu, lai veiktu zvanu. Telefonu iedeva, zvanu veica, bet to dodot atpakaļ, uzbrucējs pamanīja, ka uz ekrāna ir cita vīrieša bilde. Sākotnēji uzbrucējs bija steju vai laipns un pat devis apskāvienu. Drīz gan attieksme mainījās. Tajā brīdī, kad es pagriezos, tas vīrietis man iesita pa kreiso acu ar labo roku, un tas mani dezorientēja. Es vēl stāvēju uz kājām, bet viņš kādas vēl tur 4-5 reizes iesita un pagrūda mani zemē. Es nokritu, viņš apsēdās virsū un saka sist tālāk pa galvu. Pa seju, iesita pa degunu, sasita degunu, man viss tur asiņo, es jau neko neredzu, neko nevar normāli sadzirdēt. Viņš man sit šajā galvas pusē, es tad man tā kā visa vienkārši labā aus nedzird vairs. Es dzirdu tikai ar kreiso. Pēc aptuveni 20 sitieniem uzbrucējs uzbrukumu pārtrauc un devās prom. Pāris minūtes vēlāk ieradās policija. Tagad, 4 dienas vēlāk, Līvais ar vīru nespēja pašu spēkiem iziet no mājām. Valsts policija ziņo, ka uzsākts krimināla process. Tostarp arī tiek vērtēts, vai minētais noziedzīgais nodarījums ir motivēts naidā. Policija ir noskaidrojusi iespējamās vainīgās personas identitāti, taču izmeklēšanas interesēs no plašākiem komentāriem šobrīd atturēsimies. Bet noķerts tad viņš nav vēl? Esam noskaidrojuši identitāti šobrīd. Cietušais cer, ka uzbrucēju atradīs un sods būs piemērots kā par uzbrukumu, kas balstīts naidā. Viņš spilgti atceras uzbrucēju sacīto. Geji, jums jādzīvo kopā ar sievietēm, jādzemdē bērnus, jo mums ir problēma ar vardarbību pret sievietēm, pret bērniem, pret dzīvniekiem, pret visiem. Un tā kā es neesmu tāds, nezinu, ekskluzīvs gadījums, sit visus, diemžēl. Policijā norāda, ka Daugavpilī šogad šis ir pirmais reģistrētais šāda veida uzbrukums, kurš iespējams balstīts naidā. Dāvids Fredenfelds, Latvijas televīzija.